Parunāju ar kolēģiem Labklājības ministrijā, jo es zinot Labklājības ministrijas sevišķi sociālās apdrošināšanas kolēģu profesionalitāti, nebija ne mazāko šaubu, ka tas nav viņu izgudrojums. A, kurš tad izdomāja? Darba devēji. Mūsu organizētās darba devēju, kas domā, ir pārstāvības, domā? To vēl noprecizēs. Tas ir priekšlikums, kas nāk no darba devēju organizācijām. Un es gribētu teikt, ka tas ir gaismas gada attālumā no sociāli atbildīgas rīcības. Jo argumentu, ka pieaug slimības lapu skaits, es nepērku. Piedodiet, pie tādas veselības aprūpes nepieejamības ir brīnums, ka mums vispār tas slimību pabalstu budžets nav izsmelts līdz dibenam un vēl iebraukts mīnusos. Tad otrs jautājums. Vai kāds ir paanalizējis? Kāds tad ir šis ļaunprātīgā slimības lapas izmantotāja portrets? Mans pieņēmums darba variants ir, ka tie ir cilvēki no slikti apmaksātiem darbiem, ja, kuru darba devēji nav pretim nākoši, kas nevien nemaksā pienācīgu atalgojumu, bet iespējams arī nav pietiekami iejūtīgi cilvēkiem. Cik ir dzirdēts, ka darba devējs, strādājot ļoti smagu, slikti apmaksātu darbu, lūdz brīvdienu, piemēram, es nezinu, vecāku aizvešanai kaut kur. Ja? Un darba devējs vienkārši to nedara. Tā kā līdz ar to es uzskatu, ka šis ir absolūti nepieņemami. Ir nepieņemami, ka to atbalsta, cik arī kolēģi stāstīja finanšu ministre. Tas ir solis atpakaļ gan sociālās apdrošināšanas sistēmā, gan arī tas ir solis uz priekšu nevienlīdzības vairošanā. Un tas trāpa tikai un vienīgi pa cilvēkiem ar zemākiem ienākumiem un sliktāku veselību. Jiem, kuriem ir problēmas. Izterot vienu vai divus vai trīs vai pat ja simts negodprātīgus slimības lapu izrakstītājus. Jā. Un pieņēmējus, ja, mēs principā riskējam pakļaut destrukcijai visu pietiekam sekmīgu sistēmu.